Uzkrāt ieguldot uzņēmumu akcijās, kuru cena bija nokritusies ekonomiskās krīzes laikā, veiksmīgi izdevies uzņēmējumu un rakstniekam Mārim Mičerevskim. Pirms kādiem 4 gadiem man viens labs draugs, kurš strādā arī bankā, sāka ar mani runāt par investīcijām dažādām un cevišķi par akcijām. Man tas likās ļoti interesanti. Un es par to biju dzirdējis arī iepriekš, bet nebiju dzirdējis tik interesantā veidā, tā kā laikam jau tā ir, ka pats galvenais ir skolotājs, kā viņš var to izstāstīt. Un tajā brīdī tieši man bija tāda nauda, ko man tobrīd nekur nevajadzēja tērēt, un tad es aizgāju un nopirku savas pirmās akcijas. Kopš krīzes laika gandrīz jebkurš uzņēmums ir pieaudzis par 100 un vairāk procentiem. Tā praktiski ir uzņēmējdarbība, tās akcijas, tikai daudz drošāk, jo tu kļūsti par uzņēmumu īpašnieku nopērkot akcijas, bet tu neesi ne ar ko atbildīgs, tikai viss atbildība ir tā nauda. Ja cilvēks atur kafejnīcu, tad tas risks ir daudz lielāks nekā tad, ja viņš nopērk Starbucks kafē, jeb arī McDonald's kompāniju, jo tur ir cilvēki, kas to darīja ilgus gadus, kuriem, piemēram, McDonald's tur kādus 30 gadus pēc kārtas pieaug dividendžu apmērs. Es nopērkot kādu uzņēmumu, vienmēr cenšos pierakstīt vismaz, kāpēc es esmu viņu pircis, ko es esmu no viņa sagaidījis, kāpēc man liekas viņš varētu pieaugt vērtībā. Un pēc kaut kāda laika, jeb arī tagad tur sākās kādas svārstības, es vēlreiz paskatos, ko es esmu no viņa sagaidījis. Un kādu es esmu sagaidījis cenu, vai es esmu sagaidījis kāpumu vai kritumu. Un tad, ja tur ir tas kritums, un es esmu kaut kur kļūdījies. Ja es esmu kļūdījies, tad jā, tad es fiksēju zaudējumu, tā ir mana kļūda, tad es labāk to izdaru un atzīstu savu kļūdu un zaudēju nedaudz naudu. Bet tad, ja es skatos un joprojām ir spēkā tie paši iemesli, kāpēc es esmu pircis šo uzņēmumu, kaut kādu nākotnes attīstību, vai arī viņiem ir ļoti, ļoti laba bilance, vai arī jebkādi iemesli varbūt, kāpēc es pērku uzņēmumu. Ja tas joprojām ir spēkā, tad man neinteresē tas, ka citi cilvēki šobrīd neticam uzņēmumu. Es viņam joprojām ticu. Nekad nevajadzētu pirkt akcijas par svešu naudu, jo pat tad, ja tiešām jūs pilnīgi ticat, ka tas uzņēmums noteikti nākotnē izšaus, jūs nevarat zināt, kāda būs tā cena rītdien. Jo tāpēc, ka to cenu jau nosaka cilvēki visi. Un rītdien varbūt cilvēkiem būs ļoti slikts noskaņojums, jo varbūt būs zemestrīces kaut kur vai arī meteorītes nokritīs, un tad visas akcijas kritīs. Un ja rītdien tā cena būs slikta, tad varbūt tas cilvēks, kas jums aizdeva vai tā institūcija, viņi varbūt jau rītdien gribēs to naudu atpakaļ. Un varbūt, ka rītdien tās akcijas maksās mazāk naudu, nekā jūs nopirkāt, un tad jums būs jādabūt tā starpība kaut kur.